Lai kā arī nebūtu ar dažādajām modas tendencēm cilvēku ēšanas paradumos, tomēr vairums cilvēku joprojām ir pārliecināti gaļēdāji. Protams, attiecībā uz gaļas izstrādājumiem vienmēr ir vairāki būtiski jautājumi. Cik kvalitatīva tā ir, no kurienes tā nākusi un gal galā kādā veidā tā ir pārstrādāta, jo ikvienam taču gribas tikai to labāko. Tāpēc, lai kliedētu bažas par to, ka bieži vien ceļš no lopa līdz veikala plauktam ir mīklains un neskaidrs, ielūkosimies gaļas izstrādājuma tapšanas aizkulisēs tepat Latvijā, uzņēmumā, kurš ar to nodarbojas jau 9 gadus. Protams, kurš gan labāk spēs apmierināt latviešu garšas kārpiņu prasības, ja ne pašmāja ražotājs, kurš lieliski zina, kas vietējam pircējam vislabāk iet pie sirds. Gaļas pārstrādes uzņēmumā Nākotne tiek veikta pilna cikla gaļas pārstrāde, no lopu iepirkšanas līdz pat gatavajai produkcijai veikalu plauktos. To visu paveic 160 darbinieki. Tas ir mūsu darbības princips. Ja? Dabīgs, veselībai patīkams, un vēderam nekaitīgs. Katru mēnesi uzņēmums no vietējiem cūkaudzētājiem un zemniekiem iepērk apmēram 5000 cūku un 150 lielu lopu. Tā kā lopi no garā un nepierastā ceļa var būt mazliet satraukti, tie netiek kauti tajā pašā dienā, bet gan nākamajā dienā, lai pagūtu nomierināties. Ja lopiņš tiktu nokauts uzreiz, tas varētu ietekmēt gaļas garšu, jo stress dzīvniekiem, tāpat kā cilvēkiem, paaugstina pH līmeni. Protams, kaušana notiek vishumānākajā veidā, atbilstoši Eiropas Savienības standartiem, izmantojot elektrību. Lai nepieļautu slimu dzīvnieku nonākšanu pie patērētājiem, kautuvē pastāvīgi uzturas veterinārārsts, kas rūpīgi pārbauda katru kautu ķermeni. Tā kā uzņēmums ražo produkciju tikai no svaigas gaļas, vispirms tā jāatkaulo. Dienā tiek atkaulotas apmēram 220 cūkas un 5 lielu lopi. Lielie gabali tiek sadalīti mazākos, bet mazākie vēl sīkākās frakcijās – šķiņķos, kotlešu gaļā vai karbonādēs. Katra daļa paredzēta citam gala produktam, piemēram, kotlešu gaļu izmanto desu izgatavošanai. Un nu nonākam pie desu ražošanas, par kuru tik daudz dažādu brīnumu dzirdēts. Nākotnē viss notiek pēc stingri izstrādātām vadlīnijām. Gaļa tiek sagatavota un ielikta gaļas maisītājos, kur tie pievieno īpašu dabīgu garšvielu maisījumu, kas izstrādāts uzņēmuma laboratorijā. Kad maisījums gatavs, tas ar īpašu ierīču palīdzību tiek sapildīts mākslīgajos vai dabīgajos apvalkos. Pēc tam atbildīgiem darbiniekiem jābūt īpaši uzmanīgiem, lai gatavās desas, kas sakārtas uz īpašiem statīviem, savā starpā nesaskartos. Saskars vietās termiskās ražošanas laikā var veidoties laukumi, kas netiek pilnībā apstrādāti. Īpašās desu apstrādes krāsnis ir uzņēmuma lepnums un bagātība. Te desas tiek gan vārītas, gan kūpinātas, gan susinātas. Kūpināšanai izmanto augšņu skaidrs, un dažas desas kūpinātavā pavada 7 un pat vairāk stundas. Pavisam uzņēmums ražo apmēram 70 veidu produktus, 30 veidu desas un 40 veidu gaļas izstrādājumus. Un tā, desa ir nonākusi veikala plauktā, kur tai līdzās ir vēl daudz citu ražotāju desas. Kā lai pircējs pārliecinās, ka pērk patiešām kvalitatīvu preci? Iegādājoties gaļu un gaļas izstrādājumus veikalā, vajadzētu ņemt vērā dažus redzamus faktorus, piemēram. Ja gaļas gabals ir iefasēts, šķērsgriezumā noteikti būs redzams, vai tas ir saplaisājis un vai plaisas pildītas ar želeju. Desām savukārt darētu paskatīties, vai gaļa ir pietiekami mitra, un, protams, jāņem vērā produkta krāsa. Ja desa spīd kā lieldienu ola, tā visticamāk ir krāsota. Uzmanību vērts pievērst arī speķa gabaliņiem desās. Dabīgais gabaliņš izskatīsies tieši tā, kā speķim jāizskatās, kamēr no pulvera gatavotais būs daudz mīkstāks un irdenāks. Visa gaļas pārstrādes uzņēmuma Nākotnes produkcija tiek ražota vietējam tirgum. Sevišķi uzņēmums lepojas ar saviem kūpinājumiem, kas tiek gatavoti ievērojot paaudžu paaudzēs izveidojušās tradīcijas. Tāpēc arī izdodas panākt mājas kūpinājumiem raksturīgo garšu un smaržu, no kura siekalas saskrien mutē. Turklāt laikos, kad neviens vien Latvijas iedzīvotājs spiests zaudēt darbu, patīkam apzināties, ka joprojām pastāv uzņēmēji, kas par darbinieku atlaišanu nemaz i nedomā. Un praktiski šajos laika apstākļos, kad visi jūt Eiropas un pasaules krīzes ietekmi, mēs cenšamies visus savus strādniekus saglabāt, jo mans personīgais uzskats ir tas, kad samazinot strādniekus, mēs zaudējam kvalitāti.